mēs esam rožistabā. Kaut arī šis apzīmējums varbūt nav īsti precīzs, jo šeit bez rozēm ir arī visādas citādas puķes, bet katrā ziņā ideja ļoti ekscentriska un interesanta telpa ir veltīta pavasara un ziedu dievietai Florai. Flora attēlot ir griestos un tur apkārt viņai dažādas figūras nesā puķes un pēc tam šis puķis, kas augšā griestos ir uzlaznots, it kā plastiskā veidā nokarājās jau uz sienām. 21 vītne uz mākslīgā marmora pamata izkrāsotas vītnes un savukārt visi ornamenti ir sudraboti. Tā kā tā dīvaina ir kā naturālistiska tieksme no vienas puses ir, un tajā pašā laikā tas jau nav nekāds naturālisms, jo puķis ir pilnīgi abstrakts, piemēram, zilas rozes vai zilas mazas saules puķītes, un pilnīgi iztrūkt dzeltenā krāsa. Katrā ziņā var redzēt, ka Johanns Mihails Grafs ir šeit gribējis taisīt tādu dīvainu paņēmienu, ka puķis ir kā izaug no tiem toņiem, kas ir redzami jau pašā mākslīgajā marmorā. Tas ir pelēks, zils, zilgans, rozā un pēc tam aizējot caur sarkano līdz tumšu sarkanbrūnam. Tādā veidā ir kā puķēm tiek atņemta tā viņa naturālistiskā daba. Un tajā pašā laikā vēl dīvaināk to dara sudraba vēsais spīdums. Jo šajā telpā nav tas, ko parasts ir ieraudzīt 18. Gadsimta dekorā, tas ir zeltījums. Ne? Šeit ir sudrabs. Un iemesls ir diezgan viegli saprotams, jo Johanns Mihails Grafs nāca no Berlīnes. Viņš bija izaudzis prūša rokoko vidē. Bija izaudzis tajā gaumē, tās galmas vidū, ko diktēja Prūsijas karals Fridrihs II. Un tā bija Fridriha II īpatnība. Viņam patika sudrabs. Viņš pasūtīja pat mēbeles, kuru apdare, kuru furnitūra bija nevis no zeltītas bronzes, bet no masīvas sudraba. Un tādējādi varētu teikt, Johanns Mihails Grafs atnes uz Kurzem pilnīgi tīru, nepārveidot prūšu rokoko. Telpas restaurācija bija ļoti grūta un ilga. Griestu gleznojumu restaurēja apmēram 6 gadus, un pie sienām atkal lielā problēma bija tā, ka liela daļa no puķiem bija, varētu teikt, nolaupīta. Un pie tam, sākot jau no 1919. Gada, jau pirmskara fotogrāfijas rāda ļoti lielas zudumas, un tas viss tika savukārt savests kārtībā 1939. Gadā, un pēc kara atkal ļoti cieta. Šajā telpā, tāpat kā vairākās citās, bija rīkot graudu noliktava, un tad, kad mēs šeit ienācam un sāk darboties muzejs, telpas parkets un lielākā daļa no sienām bija noklāts ar kādu baltu dezinfekcijas šķidrumu. Un tajā laikā, kad šeit stāvēja īsts graudu kaudzes, diemžēl bija jau vieglāk piekļūt pie puķītēm un tas paņemt sev līdz par suvenīru. Un tādējā tikai viena piektā daļa bija uz vietas, pārējo nācās izsecināt gan no senām fotogrāfijām, gan vēl lielākā mērā no tām pēdām, piestiprinājuma vietām, kas bija redzams dabā, vai arī izjot no analoģijām ar citām plakas vītnēm, kur attiecīgā puķa grupa bija labākā stāvoklī. Man tas viss jo tuvāk ir tāpēc, ka jau 1965. Gadā man nācās ļoti iepazīties ar šo telpu, jo es toreiz veicu šo puķu vītņu analīzi. Tas ir nofotografējot, izveidojot pēc tam uz foto pamata schēmas, tad piešķirot numuru katrai puķei un sadalot pa tipiem, kopumā 43 tipi, un mēģinot noskaidrot arī sākotnējo krāsojumu. Tas viss rezultējās tikai stipri vēlāk, jau 80. Gados, kad telpa tika pabeigta. Vēl grūtāk gāja ar telpas parketu, jo šeit ir viens no diviem parketiem, kas ir palikuši pāri no pils pirmā celtniecības perioda, kad parketiem piegāja kā īstai tādai mēbeļmākslai, un visi šie parketi bija no dažādu kokšķirnēm. Un tad, kad Ernsta Johanna Biro un arestēja, viņš atradās trimdā, Krievijas ķēzēne Elizabete Petrovna lika ne tikai paņemt tos materiālus, kas šeit bija noliktavās, bet arī izlaust jau to, kas bija iebūvēts. Gan durvis, gan paneļus, gan visīpaši arī parketus. Un divainā veidā palika pār tikai divi parketi. Viens šeit rožistabā, otrs hercoga guļamistabā.
Nu, viegli iedomāties, kā pēc tam, kad telpa tiek izmantot kā graudnoliktava, kas notiek ar parketu. Taču tāpēc nemazāk vairāk kā puses no tā izdevās izglābt, un to var atšķirt arī šeit no mazliet tumšāka toņa, pārējais tad ir restaurācijas laika papildinājums.